Re, viss ēters ir te! Šorīt rīt no rīta, šorīt rīts ir lielākoties mākoņēdz, bet nokrišņi nav novērojami. Puš lēns līdz mērens dienvidu rietumu dienvidu vēšu un gaisa temperatūra šobrīd ir plus 7, plus 10, vietām arī plus 11 grādi. Dienas laikā arī būtiski nokrišņi nav gaidām, bet vakarpusē Latvijai pietuvosies lietus mākoņi, kas jau tad galvenokārt valsts rietumos arī atnesīs īslaicīgu lietu. Tomēr diena šodien būs diezgan mākoņaina, tātad vakarpusē jau sagaidīsim nokrišņus, bet dienas laikā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš un gaisa temperatūra sasniegs 10-14 grādus. Rīgā šodien bez būtiskiem nokrišņiem, tikai uz vakarpusi ir gaidāms lietus un gaisa temperatūra galvaspilsētā šodien svārstīsies ap plus 10 grādiem. Bet brīvdienās laikapstākļi mainīsies, tā kā Latvijas teritorija jau vakar sāka šķērsot siltā atmosfēras fronte, naktis jau būs siltākas. Naktīs gaisa temperatūra lielākoties plus 4, plus 11 grādi, bet dienu laikā vietām gaisa iesils pat līdz plus 15 grādiem. Un šobrīd prognozes joprojām rāda, ka brīvdienas Latvijā būs krietni mākoņēnāks, arī lietaināks, un tāpat pastiprināsies.